Labākajiem kultūras mantojuma saglabāšanas nozarei balvas pasniedz piecās nominācijās – kultūras mantojuma izpēte, popularizēšana, restaurācija un pieminekļu saimnieks, kā arī lielā gada balva kultūras mantojumā. Balvu ieguvēja saņem simbolisko marmoru, ķieģeli un naudas prēmiju no kultūra kapitāla fonda resursiem. Balvu fonds – 8000 eiro. Balvu pasniedz kopš 2003. Gadu un ar katru gadu pietiekuma skaits pieaug. Mēs cenšamies likt uzsvaru tieši uz šo sabiedrības līdzdalību un motivēšanu, jo sabiedrības iesaiste ir vairāk kārt dažādās valstīs, dažādos piemēros apliecinājusi, ka tas ir ļoti veiksmīgs un labs veids, kā saglabāt šo kultūras mantojumu sabiedrībai kā kopīgo vērtību. Šā gada kultūras mantojuma balvā izvirzīti jau vairāk nekā 30 pretendentu. Pēdējos pieteikumus rīkotāji kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcija gaidīs vēl rīt, bet jau nākamnedēļa eksperta komisija sāks izraudzīties labākos. Lielās gada balvas ir saņēmuši Imants Lansmanis no Rundāles pils muzeja par mūža ieguldījumu, kā arī profesors Jānis Krastiņš. Kurš ir pazīstams gan ar savām publikācijām, gan ar saviem viedokļiem dažādos jautājumos. Vienā no iepriekšējiem gadiem atzinīgi tik vērtēts arī Kuldīgas restaurācijas centra veikums logu atjaunošanas akcija, kur iedzīvotāji tika iesaistīti paši savu vēsturisko ēku logu atjaunošanā. 2015. Gada kultūras mantojuma gada balvu pasniegšana notiks 11. Septembrī Brīvdabas muzejā. Madarudzīte Ēriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.